viņa domā par tīrumu, nopērk to un iedēsta vīna dārzu par savu pašu roku pelnītiem līdzekļiem. Mans debesu Tēvs, es pateicos Tev par visu, ko Tu man uztici. Tu esi labs Tēvs, un viss, ko Tu man dod, ir svētība. Māci mani gudri pārvaldīt to, ko esi ielicis manās rokās. Dod man čaklu sirdi, gudrību, pieņemt pareizus lēmumus un uzticību mazos darbos, lai Tu vari man uzticēt vēl vairāk. Es nevēlos izšķērdēt to, ko Tu man esi devis. Es izvēlos sēt, ne tikai patērēt. Es izvēlos strādāt ar prieku un paļauties uz Tavu svētību, jo zinu, ka Tu svētī uzticīgu darbu. Kungs, Tu esi mans apgādnieks, Tu vadi manus soļus un atver durvis, kuras neviens cilvēks nevar aizvērt. Es nebaidos par rītdienu, jo mana nākotne ir Tavās rokās. Šovakar es nolieku visas savas rūpes Tavā priekšā. Es atdodu Tev savu nogurumu, satraukumu, bailes un visas domas, kas neļauj man atpūsties. Es izvēlos uzticēties Tev. Tavs vārds saka, ka Tu dod mieru tiem, kurus mīli. Tāpēc es pieņemu Tavu mieru, kas ir augstāks par jebkuru cilvēka saprašanu. Lai mans prāts nomierinās, lai mana sirds atrod atpūtu un mans ķermenis atjaunojas Tavā klātbūtnē. Ja manā sirdī ir kas tāds, kas Tev nepatīk, atklāj to man. Ja man kādam jāpiedod, dod man spēku piedot. Ja man ir jālabo kāda kļūda, parādi man ceļu. Es vēlos aizmigt ar tīru sirdi un mierīgu sirdsapziņu. Tagad ir pienācis laiks atpūsties. Es pateicos Tev par šo dienu un uzticu Tev rītdienu. Es zinu, ka Tu jau esi man priekšā un sagatavo ceļu. Šajā naktī runā uz mani, Kungs, ja Tu vēlies mani pamācīt, iedrošināt vai atklāt ko svarīgu. Atver manu sirdi, lai es dzirdētu Tavu balsi, lai mani sapņi ir piepildīti ar Tavu mieru, gudrību un gaismu. Svētais gars sargā manu prātu un manu sirdi, lai neviens nemieras bailes vai ļaunas domas neatrod vietu manā dzīvē. Apņem mani ar savu klātbūtni un savu mieru. Tēvs, Tu pats pēc radīšanas darba atpūties 7. dienā un svētīji atpūtu. Arī es ienāku Tavā mierā. Tu esi mana drošā patvēruma vieta. Tu esi mana atpūta. Šovakar es aizmiegu mierā, jo zinu, ka Tu mani sargā. Es mostos ar jaunu spēku, jaunu cerību un pateicīgu sirdi. Jēzus Kristus vārdā. Āmen.